Svēto rakstu lasījumi šim vakaram ir no 73. psalma. Bet pie tevis es palieku vienmēr. Tu mani turi pie savas labās rokas. Tu mani vadi pēc sava prāta un beidzot mani uzņēmisi godībā. Man paliek mans aplaimotājs Dieva tuvums. Man ir prieks savu cerību likt uz Dievu to kungu, lai paustu visus tavus darbus. Un apustuļa Pāvila vēstules, pirmās vēstules korintiešiem, otrās nodaļas. Vai jūs nezināt, ka esat Dieva templis? Un ka Dievu gars jūsos mājo. Neviens lai sevi nemāna. Ja kāds no jums iedomājas sevi gudru esam šajā laikmetā, tam jākļūst par muļķi, lai kļūtu gudrs. Tie ir tā kunga vārdi. Pateicība Dievam. Tie no jums, kas bija pagājušajā reizē dievkalpojumā, pagājušajā sestdienā, atcerēsies, ka mēs sākām pārdomāt tēmu par to, ka mēs esam kā trauki Dieva rokās, kā trauki, ko Dievs ir veidojis savam godam. Un mēs mēģinājām iedomāties, mēs varam apsēsties. Un mēs mēģinājām stādīties priekšā, kāds trauks esam katrs mēs Dieva rokās. Šie trauki varēja būt ļoti dažādi. Un varbūt, ka kāds no jums arī nedēļas gaitā pie šīs domas vēl atgriezās. Kāds trauks tad es esmu Dieva rokās? Bet šodien es aicinu mūsu pārdomu turpinājumā, ka mēs varbūt izvēlamies tieši krūzi, kā mūsu šodienas pārdomu pavadoni. Un arī šeit priekšā mēs redzam trīs krūzes, un gan jau mums kaut kas būs mazliet pārdomājams par katru no tām. Vai esam iedomājušies, ka dzīvē ir tā, ka lai jebkura lieta varētu pa īstam tikt lietota, tai ir jābūt atvērtai. Mums ir jāatpogā jaka vai žakete, lai mēs to varētu uzvilkt. Mums pirms tam ir jāatver skapis, lai mēs tajā varētu kaut ko sameklēt, ko mēs tajā dienā vēlamies uzvilkt. Mums ir teikannā vai kafijas kannā, jāielej šķidrums, lai mēs pēc tam varētu dzert baudīt tēju vai kafiju. Mums ir kaut kur jāieiet, lai mēs varētu darīt šīs lietas, un mums ir jāieiet pa atvērtām durvīm. Un arī, lai šodien mēs šeit varētu būt kopā, mums bija jāatver durvis, mums bija jāienāk baznīcā, un baznīcas durvis bija atvērtas. Bet vēl jau vairāk atvērtība attiecas uz mūsu garīgo ceļu un uz mūsu garīgo būtību. Būt atvērtam nozīmē būt gatavam garīgai izaugsmei. Lai Dievs varētu mūsos ienākt, mums ir jābūt gataviem viņu saņemt. Mūsu iekšējām durvīm ir jābūt plaši atvērtām, cerams, ka plaši atvērtām. Kaut arī nevienmēr tā sanāk, bet vismaz pavērtām. Lūk, dievišķie realitātei ir vajadzīga šī atvērtā vieta, lai varētu ienākt pa durvīm, un lai mēs varētu teikt, bet man ir mans aplaimotājs, Dieva tuvums, kā mēs dzirdējām psalmista vārdos.
Patvērtība patiesībā ir cieši saistīta ar brīnumiem un pārsteigumiem. Kāda mūsdienu garīgā domātāja Kristīna Vēbere raksta tā: visa dzīve ir sākums. Man vajag atvērtu, spontānu, priecīgu attieksmi, kura zin, ka patiesībā nezin. Manī ir jābūt tukšumam. Man dvēselē, savā dvēselē ir jāatrod vieta, kura vēl ir tukša. Un man jābūt spējīgai, būt pārsteigtai, būt gatavai brīnumiem. Un nereti tieši dziļš prieks ir atvērtības pavadonis, jo kur tad mūs ved atvērtība? Arvien dziļāk, arvien vairāk, uz iekšējo brīvību, uz iekšējo izaugsmi. Bet šādai brīvībai ir sava cena. Un cena ir uzticēšanās. Ar vienu lielāku spēju atvērties un uzticēt visu savu būtību dievišķajam ceļam mūsos. Un mums jābūt arī gataviem, ka sāksies kāda pretošanās. Un tad, kad mēs tiekam aicināti uz patiešām patiesu atvērtību, tad ko gan mēs cilvēki tin bieži darām? Tad mēs reiž pareizei uzliekam vāku. Lūk, arī šeit mums ir krūze. Brīnišķīgs trauks Dieva godam. Brīnišķi veidots, lai tajā būtu saturs, ko mēs varam baudīt un kļūt bagātāki sev un citiem. Bet lūk, šai krūzai ir vāciņš. Skaisti jau, ja tas vāciņš tiek izmantots tam, ka mēs sevī ielieto Dieva saturu cenšam saglabāties, saglabāt ļoti dzīvu, siltu, karstu. Bet visbiežāk jau notiek savādāk. Tikai par etam mēs darām tā, bet parasti vāciņš mums ir vajadzīgs aizsardzībai. Tā ir norobežošanās. Tā ir robeža šķirtne starp mums, starp to telpu, kurā mēs jūtamies it kā sev piederīgi, it kā droši, un to, kas ir ārpusē. Un ja mēs tagad katrs pats un katra pati palūkotos un censtos noformulēt, kas tad ir šī mūsu trauka vāciņš, ko mēs reiž pa reizei uzliekam savas dzīves, savas dvēseles traukam. Un dod Dievs, ka tas nepaliek pārāk ilgi tur. Kas ir šī vāka dziļākā būtība? Un visdrīzākais mēs atklāsim, ka tās ir bailes. Lai kā mēs noformulētu savu vajadzību pēc vāciņa, pēc savas telpas sargāšanas no pārējās pasaules, visdrīzāk tās būs bailes. No tā, ka tiksim vēlreiz ievainoti, no tā, ka mūs nesapratīs, no tā, ka tā pasaule ārpusē ir tik ārkārtīgi neskaidra, ir tik bīstama, ir tik sāpinoša. Bailes. Kas patiesībā ir bailes? Tas ir tas īstais lielais pretmets mīlestībai. Ne jau kas cits, bet tieši bailes, kas mūs sažņauds un neļauj atvērties mīlestības plašumam. Neļausimies šim baiļu vākam. Un tad, kad mēs jūtam, ka mēs esam aizvērušies un ka mums tik grūti sevi vērt vaļā,
tad patiesībā jau tikai viens ir, kas jau atrodās šī trauka iekšpusē. Tikai mēs aiz savu vāka paslēpušies pat nepamanām viņa klātbūtni. Dievs ir tur, visu laiku, katrā brīdī. Bet reizēm var gadīties tā, ka mēs esam atvērti, bet mūsos nav pārāk daudz vietas palicis, lai tur kaut ko varētu iepildīt. Jo izrādās, tā vieta jau ir aizņemta ar kaut ko citu. 20. Gadsimta lielais kontemplatīvais domātājs Tomass Mertons ir teicis, mūsu prāts ir kā vārna. Tas uzlasa visu, kas spīd, neskatoties uz to, cik nērta kļūst ligzda ar visiem metālu priekšmetiem tajā. Mūsu prāts ir kā vārna. Lai cik mums spiež tas, kas ir mūsu iekšējā telpā, ko mēs īsti nevaram vai varbūt negribam atlaist, bet vienalga mēs dzīvojam ar to. Droši vien būsim pamanījuši, ka mūsu fiziskajā pasaulē, mūsu ikdienas realitātē, visu laiku lietām ir tendence ap mums sablīvēties. Mēs iztīram māju, pēc laika atkal putekļi. Mēs beidzot nokārtojam darba galdu. Un liekās tā kā Sīzifa darbs būtu pabeigts. Cik dienas paiet? Divas, trīs, nedēļa? Un kas atkal uz tā galda? Atkal papīru kalni. Un tā gandrīz jebkurā jomā. Bet sarežģītāk ir, ja tas attiecas arī uz mūsu garīgo dzīvi. Un visbiežāk tas tieši tā arī ir. Tajā ir tik daudz iekšējo drazu. Lietas, kurām nav jābūt mūsu dvēseles trauka iekšējā telpā. No kurām Dievs aicina mūs un vēlas mūs atbrīvot, iztīrīt, iztukšot. Un atkal šis trauks uzpildās ar visu kaut ko. Lūk, arī šī krūze. Nu, krūze kā krūze, ar sāniem, ar apaļo virsmu, maliņu, kas satur, saturu, kas tajā ir iekšā. Vai mēs šeit varētu ieliet mums tik ļoti nepieciešamo garīgo valgmi? Palūkosimies, kas te ir iekšā. Lūk, kaut kāda draza. Kas tas ir? Aizvainojums? Vai varbūt aizspriedums? Lūk vēl viena. Žēlums pret sevi. Es taču nekā nevaru paspēt. Es skrienu, darbojos un netieku uz priekšu. Un es žēloju sevi. Nu kā man tik grūti? Varbūt tie ir asi spriedumi, kas kā tāds ezis, dursta ne tikai tos, kas ir ārpusē, bet pirmkārt jau dursta mani pašu. Varbūt tā ir mana bezgalīgā aizņemtība. Tik daudz darbu un darbiņu. Un jebkurā brīdī, nu nav taču man laika, nepietiek taču man laika vienkārši apsēsties vai vienkārši palūkoties apkārt, dziļi ievilkt elpu, izpūst elpu un ieraudzīt to skaistumu. Ieraudzīt, ka visi šie skrējieni un skriešanas ir tikai pārejoši. Mēs esam daudz lielāki un plašāki.
Bet šāda draza var būt arī kaut kas, kas ir šķietami labs, pat ļoti labs. Tās var būt bezgalīgās rūpes par mūsu tuviniekiem. Un mēs varam skriet no viena pie otra. Un varbūt mēs pat varam kalpot draudzē no viena darbiņa pie otra darbiņa. Tas ir brīnišķīgi. Tik ilgi, kamēr mums pietiek laika ievilkt dziļo elpu un dot dvēselei telpu. Lūk, nebūtu šī krūze, šis mūsu dzīves trauks pārāk piemērots, lai Dievs varētu ieliet savu tīro, dzidro, bieži vien varbūt mums arī netik labi uzreiz saprotamo, nepierasto saturu. Ja drazes pārņem manu prātu un sirdi un izsit mani no līdzsvara, tad es neesmu īsti atvērtais trauks. Pār mani nav vāciņa, bet mana telpa ir jau aizņemta. Kas tad var būt drazas, apkopojot jebkuras, kas ir mūsējās, šī brīža ceļā, šajā brīdī? Katram mums tās ir pilnīgi savādākas, un tomēr mēs visi esam cilvēki, kaut kas mūs visu vieno. Jebkas, kas cenšas savažot mūsu brīvību. Tā var kļūt par drazu. Jebkas, ko mēs kādā brīdī nevaram nolikt pie malas, lai dotu telpu Dievam, dievišķajai realitātei, tai dziļākajai būtībai, kas radīšanas brīdī mūsos ir likta un kas visu laiku gaida, lai mēs arvien dziļāk pie tās nokāptu, un arvien vairāk no tās smeltos. Sevis iztukšošana ir nepieciešama, lai mēs varētu augt. Un tā pieprasa vienu no visgrūtākajām lietām mums cilvēkiem, kas esam ievainoti, kas esam daudz ko pieredzējuši, piedzīvojuši. Tā aicina mūs uz uzticēšanos. Pilnīgu uzticēšanos. Uzticēšanos, kas ir mīlestības pamats. Reiz kādā konferencē par iekšējo tukšumu, kāda sieviete, kas cieta no smagas depresijas, saņēmās drosmi, un tad, kad bija dots brīvais mikrofons, piecēlās un teica: lielākā dāvana, ko es no šī tukšuma ieguvu, bija tā, ka es neko nevarēju dot. Vienīgais, ko es spēju saņemt. Cik daudz vieglāk mums ir dot no tā, kas mūsos ir. No tā mūsu trauka piepildījuma, no visām tām bagātībām, kā mums bieži vien šķiet, ka tās ir bagātības, cik vieglāk mums ir dot, nekā ļauties, ka mūs iztukšo. Kad mēs dodam, mēs jūtamies stipri. Mēs jūtamies, ka mēs varam kontrolēt situāciju. Bet lai saņemtu, mums bieži vien vispirms jātop nospiestiem uz ceļiem. Tā notiek tad, kad dzīves notikumi mūs pārvar un iztukšo.
Mēs ik viens kādā brīdī esam sajutušies tik tukši, ka liekas nekā vairs tur nav ko pasmelties. Bet tad, kad mums vairs nepietiek sava spēka, kad mums vairs nav iekšējo resursu, tieši tad mēs parasti esam visgatavākie saņemt. Par šīs krūzes iekšējo telpu varētu teikt nabaga. Nekā jau tur nav. Tukša. Ne tēja, ne kafija, ne sula. Nekas, ne piens, ne kefīrs, tukša. Bet tieši tāpēc, ka tā ir tukša. Tieši tāpēc tajā var ieliet visus šos ļoti dažādos, bagātos dzērienus cilvēcīgā izpratnē. Bet mūsu tukšums ir Dieva pilnība. Viņa pilnības iespēja mūsos ielieties. Un kad mēs beidzot esam spējīgi atvērties dievišķajām dāvanām, ko viņš vēlas mums dot, tad šo dāvanu dziļums ir pāri mūsu saprātam ejošs. Tad mēs atkal varam teikt, bet man paliek, mans aplaimotājs Dieva tuvums. Tieši tādā veidā psalmis to domā. Tad, kad viss ir zaudēts, tad, kad tik ļoti daudz, kam ir iets cauri, bet man paliek mans aplaimotājs Dieva tuvums. Sākotnēji, kad mūsos tiek liets dievišķais, jaunais saturs, tad varbūt, ka mums sākumā tas liekas nevajadzīgs vai ļoti sīvs, ļoti sāpīgs. Varbūt mums ir bail no tā, ka mēs izkusīsim, ka mūsu forma nav pietiekami no droša materiāla veidota, ka mēs izkusīsim šī jaunā satura priekšā. Mēs tiekam izaicināti. Varbūt mēs negribam dzirdēt to patiesību par mūsu drazām, par mūsu ilūzijām, par mūsu iedomāto spēku. Mēs negribam uzņemties risku, sastapt sevi pašus, tādi, kādi esam. Uzticēties dievišķajam saturam, un tam, ka mūsu trauks, mūsu dzīves krūze ir pietiekami spēcīgi veidota. Mēs zinām, kas ir tās veidotājs. Un tā mēs mācamies pakāpeniski, kļūdami arvien atvērtāki, gatavāki, no reizes uz reizi piedzīvojot iztukšotību un piedzīvojot, ka mūs piepilda. Ļaujoties piepildīties. Piepildīties ar to, kas ir pāri cilvēku saprātam ejošs, ar mīlestību. Ar to mīlestību, kas tika izlieta par mums, kādreiz, radīšanas sākumos, kas tika izlieta par mums Kristu, kas tiek izlieta par mums katru dienu, jo mēs joprojām esam dzīvi. Ar visu to, kas pasaulē noticis, ar visu to, ko cilvēks sadarījis un joprojām dara, mēs esam dzīvi. Atvērtība ir process, tāpat kā mīlestība. Mēs esam dzirdējuši šo brīnišķo domu graudu. Mīlestība
tas ir darbības vārds. Atvērtība arī ir darbība. Tas ir process. Ļausimies šim procesam. Un kad mēs atkal tagad dzirdēsim mūzikas skaņas vai klusumu šajā vakarā, tad es aicinu, ka mēs katrs un katra ielūkojamies sava dvēseles trauka dziļumos. Un kamēr skan klusums vai skan mūzika, mēs pie sevis ritmiski atkārtojam uz ieelpu. Es esmu atvērts vai es esmu atvērta un izelpojot, lai saņemtu. Es esmu atvērts, lai saņemtu. Es esmu atvērta, lai saņemtu. Āmen.